Re, viss ēters ir te! Bet jau 17. Gadu neiztrūkstoša tradīcija rudenī ir lielo ogu svēršana. 10 ķirbju konkurencē uzvarēja milzis no Kurmāles pagasta. Liela ķirbju skate kaivieras noritēja Rīgas zooloģiskajā dārzā. Kā stāsta audzētāja, ķirbjiem šogad bijis grūts laiks. Trūka veldzes un reizēm arī siltuma. Stādi laistīti cik spēts un reizēm tos arī vajadzēs uzmundrināt saņemties. Lai varenāko no šā gada dižogām nogādāt uz svariem, bija jāņem talkā traktors. Spēks. 351 kilograms un apkārtmērs gandrīz 4 metri. Tik brangu ķirbi izaudzējusi Luīza Neimane no Kuldīgas novada, kurai arī iepriekšējos gados bija izdevies izlolot ražanus ķirbjus. Man ir 2018. Gada rekords, kas ir 574 kilogrami. Un šī ir viņa sēkla. No viņa sēkla ir izaudzēts šogad šis ķirbis. Tas sākums bija diezgan lēns, diezgan vēl aizmetās ķirbis, un tāpēc līdz ar to šis rezultāts nav tik liels. Es jau gribēju uz lielāko cerēju, bet mēģināts nav zaudēts. Otro vietu ieņēma Gata Badovska izaudzētais 260 kg smagais ķirbis, bet trešajā vietā Lindas Kuzmickas sarūpētā dižoga 254,5 kg svarā. Varenie ķirbi drīzumā nonāks zooloģiskā dārza iemītnieku ēdienkartē.